Labdien, mediju pārstāvji, kā arī tiešraidē skatītāji un klausītāji. Kā jau ziņot, valsts policija šomēnes aizdomās par kukuļu došanu ārstam, kā arī vakcinācijas pret COVID imitāciju, par to pieprasot un saņemot materiālu labumu, ir aizturējis 7 personas. Un tāpēc arī šodien mēs organizējam preses konferenci, kurā tad valsts policijas un korupcijas novēršanas apkarošanas pārvaldes, kā arī veselības ministrijas pārstāvji pastāstīs vairāk par šo situāciju. Kā ierasts atālinātās preses konferences laikā, mediju pārstāvjiem vēlāk būs iespēja uzdot interesējošos jautājumus, paceļot virtuālo roku vai ierakstot RZTV. Un tad sākam preses konferenci un lūdzu vārdu valsts policijas priekšniekam Arvandam Rukam. Labdien! Informēju, ka valsts policijas lietuvībā šobrīd ir 3 krimināli procesi saistībā ar vakcinācijas sertifikātu viltošanu, attiecīgi ar labumu, neatļautu labumu došanu, kā arī ar kukuļošanu. Konkrētāk pastāstīšu par katru no šiem gadījumiem. Tātad ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvalde tātad ir aizturējusi vienu valsts amatpersonu saistībā ar kukuļu došanu. Tātad 21. jūlijā šajā gadā tika saņemts signāls no ārstniecības personāla, tātad, ka ārstam tiek piedāvāts kukulis par vakcinācijas imitāciju. Tātad šī te persona piedāvāja ārstam kukuli par informācijas ievadīšanu par otrās vakcīnas veikšanu un COVID-19 sertifikātu noformēšanu. Tātad attiecīgi neveicot šo te vakcīnas injekciju, tātad attiecīgi ārsts rīkojās atbilstoši, kā tam būtu jārīkojās, un ziņoja valsts policijai. Tika veikta virkne izmeklēšanas darbību, tika aizturēts 1974. gadā dzimis vīrietis, tātad atzīts ir par aizdomās turēto, ir pietiekoši daudz pierādījumu, tātad inkriminētu viņam šo attiecīgo Krimināla likuma 323. pantu 2. noteikto atbildīgu par šādu noziedzīgu nodarījumu. Tas īsumā par pirmo gadījumu. Tad otrs gadījums ir, kad ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldes amatpersonas šī gada 23. jūlijā tātad arī uzsāka kriminālu procesu, iepriekš saņemot, protams, šīs te ziņas par iespējamām pārkāpumiem šajā jomā un par iespējamu noziedzīgu nodarījumu veikšanu. Un tika rezultātā aizturētas 3 sievietes, tā skaitā no kurām ir arī medicīnas personāls. Bija šīm sievietēm dalītas lomas, attiecīgi 2 personas organizēja šo te klientu, kuri nevēlas vakcinēties, bet ir gatavi maksāt meklēšanu. Tātad, kā arī naudas pieprasīšanu un saņemšanu, savukārt vakcinācijas centrā Medmās imitēja šo te vakcīnas ievadīšanu šai te personai, kas bija samaksājusi par šo te COVID-19 sertifikātu. Un iepriekš, protams, tika atrunāts mehānisms, kādā veidā šī te tiek nodots signāls Medmāsai, kad ir klients ieradies attiecīgi tajā vietā, kur tiek vakcinēšana veikta. Un pēc tam noziedzīgi iegūtie līdzekļi tika sadalīti starp šīm personām. Tika veikts vairākas skratīšanas, ir izņemts liels daudzums pierādījumu, arī, ja tā var izteikties, melnā grāmatvedība, kur ir šo te it kā vakcīnu saņēmušo personu arī dati, ir izņemta naudas līdzekļi ap 10 000 eiro kustamā manta. Tātad, un par ko ir pamats uzskatīt, ka ir iegūta pa noziedzīgā ceļā iegūtiem līdzekļiem. Visām ir piemērots aizdomās turētā status šīm te sievietēm. Un faktiski šajā gadījumā mēs varam runāt aptuveni par vairākiem simtiem klientu. Pilnīgi pārliecība ir par apmēram 200 iespējamiem šiem te klientiem, kas ir saņēmuši šo te it kā veikto vakcināciju, notiek aktīva izmeklēšana, tātad personas tiek apzināts, noskaidrotas, pierādījumi tiek savākt, tātad krimināla procesa attiecīgi ir kvalificēts pēc krimināla likuma 326. prim. 2. pantu 2. daļas, proti pretiesiska labuma pieprasīšana un saņemšana, un arī dzen krimināla likuma
275. panta otrās daļas, tātad dokumentu viltošana un ievadīšana sistēmā, tā skaitā. Jā, personu loks šajā krimināla procesā ir ļoti liels, kas ir šo te labumu, pretiesisko labumu devis piedāvājis, un mēs attiecīgi arī, protams, uzsveram, kad šajā gadījumā šīs te personas ir līdzatbildīgas, jā, tā tad par šī te noziegumu izdarīšanu, un attiecīgi arī var tikt sauktas pie krimināla atbildības. Un tāpēc mēs aicinam cilvēkus būt saprātīgiem un pašiem pieteikties policijā, sadarboties, jo krimināla likums paredz arī šo te krimināla atbildības nepiemērošanu gadījumā, ja šādos gadījumos cilvēki sadarbojas, personu atzīst un arī ar izmeklētājiem tātad sniedz nepieciešamo informāciju un tā tālāk un tā joprojām. Jāsaka tā, ka, protams, šis ir fenomens, ar ko policija nav iepriekš saskārusies, un raudzīsim, kā turpināsies izmeklēšanas gaita šajā krimināla procesā, notiek aktīva sadarbība arī ar uzraugošo iestādi prokuratūru, par juridiskām niansēm un par to, kādā veidā izmeklēšanu virzīt tālāk, un lai tas būtu veicīgi un ātri, tātad tiek joprojām notiek diskusijas. Vēl ir arī trešais gadījums valsts policijā, tātad jāatzīmē, ka šajā gadījumā notika cieša sadarbība un turpinās sadarbība ar korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju, un 11. augustā, tātad Rīgas reģiona pārvaldes, krimināla policijas pārvaldes trešais birojs, tātad krimināla procesa ietvaros aizdomās par šī te sertifikātu viltošanu personu grupā, aizturēja trīs personas un faktiski ir veikts arī virkne izmeklēšanu darbību, protams, vākt pierādījumi ir daudz. Šodien divām no šīm personām ir piemērots drošības līdzeklis apcietinājums, tātad arī tiesas ieskatā ir pilna nopietnība par šiem gadījumiem, un arī šeit ir izņemti pierādījumi, kas liecina par vairākiem desmitiem klientu, un faktiski jāsaka, ka šeit gan ir inkriminēts noziedzīgs nodarījums, tāds krimināla likuma 275. pānta otrās daļas, tātad par šī te dokumenta COVID-19 sertifikāta viltošanu personu grupā pēc iepriekšējās vienošanas, gan arī pēc krimināla likuma 198. panta, tātad šī te neatļautu labumu pieņemšanu turpinās izmeklēšanas darbības. Jāsaka, ka jāiezīmē, noslēdzot šo ziņojumu par šiem trīs kriminālu procesiem, jāiezīmē, ka ir arī citviet Latvijā šie te signāli, notiek aktīvs darbs, sadarbībā gan ar veselības nozares pārstāvjiem, gan arī dzen ar korupcijas novēršanas apkarošanas biroju, un aicinātu cilvēkus, un aicinu cilvēkus izbeigt šo neprātu, nekavējoties, arī tie, kas sniedz šo te noziedzīgo pakalpojumu, ir jāsaprot, ka ir ļoti nopietna ietekme uz visu šo te situāciju saistībā ar COVID, gan ierobežojumiem, gan arī šo te statistiku par veselību, un par šo vakcīnas liederību un visu pārējo. Ir jāsaprot arī, ka nekādas atkāpes nebūs tiem, kas šo te noziedzīgo pakalpojumu realizē. Un cilvēki, es jūs aicinu aktīvi pieteikties, izmantojot iespējas, vai tas ir 110, vai tas ir valsts policijas mājaslapā, tātad attiecīgi rakstiet, piesakieties pie izmeklētājiem, un šis neprāts ir jāizbeidz, un šeit nekāda joki nav. Paldies šobrīd visu.
Paldies, Ruka kungs, un lūdzu vārdu korupcijas novēršanas apkarošanas biroja priekšniekam Jēkabam Straumenam. Jā, labdien. Šī situācija patiešām ir ārkārtīgi nopietna. Mēs to uztveram jau kā tāda mēroga, kurš jau sāk vienkārši kļūt nekontrolējams, bet neskatoties uz to, mēs arī aicinām sabiedrību un tos, kuri sniedz šādas nelikumīgas pakalpojumus, to pārtraukt un sabiedrību neiesaistīties šādās darbībās. Tas ir ļoti bīstami ne tikai no krimināla likuma izpratnē, jo par to tiks saņemts sods, bet arī veselības, sabiedrības veselības izpratnē, tātad lūdzam ziņot valsts policijai, ziņot KNAB. Birojas faktiski ikdienā ļoti cieši sadarbojās gan šajā, gan arī, protams, citos jautājumos ar valsts policiju, sniedz visu mūsu rīcībā esošo informāciju, lai tātad konstatētu šādas nelikumības un tās pārtrauktu. Vēlos pateikt, ka paturpinot arī Ruka kunga teikto, ja jūs esat tātad šādu pakalpojumu saņēmis, lūdzu nāciet uz policiju, atzīstieties, sadarbojoties ar izmeklētājiem, jūs varat tikt atbrīvots no atbildības. Tas īstumā viss, paldies. Paldies, Traumas kungam, un tagad lūdzu vārdu veselības ministrijas valsts sekretāra vietnieku pienākumu izpildītājai Antrai Valdmanē. Labdien, es tiešām vēlētos arī vēl vienreiz norādīt jums uz šīs rīcības bezatbildību. Šādi rīkojoties cilvēki nodara pāri ne tikai savai veselībai, bet apdraud arī pārējo cilvēku veselības. Īpaši būtu jāpadomā par tām cilvēku grupām, kas ir neaizsargāti un kuri varbūt kaut kādā iemesla dēļ nevar šajā brīdī saņemt vakcināciju. Un viņi labticīgi uzticās cilvēkiem, ka blakus viņiem ir vakcināti cilvēki, bet un nezinot to, ka viņi apdraud viņu veselību un tādēļ jādi varbūt arī, nu, varētu teikt, pasliktina viņu esošo hronisko vainu onkoloģiskiem pacientiem, hematoloģiskiem pacientiem. Tāpēc es aicinātu padomāt ne tikai par sevi, bet arī par apkārtējiem, jo cilvēki labticīgi uzticās, ka jūs esat vakcinēti un viņi jūtās droši jūsu sabiedrībā. Liekas absolūti absurdi, ka tā vietā, ka bez maksas mēs varam sevi pasargāt. Cilvēki ir gatavi izdot lielu naudu un rezultātā nevis pasargā sevi, bet turpina pakļaut citus Covid riskam. Es tiešām aicinātu būt atbildīgi, jo tas neskar tikai jūsu veselību, bet visas sabiedrības veselību kopumā. Un tā mēs varētu pasargāt mūsu iespējamam to Covid uzliesmojumam un sabiedrības veselību pasargāt no tā sloga, kas ir bijis visu šo laiku. Gribētu arī norādīt, ka tas ir, arī gribētu aicināt arī ārstniecības personas būt atbildīgiem pret to, ko jūs darat. Jo tas nav, jo kā jau iepriekšējie kungi runāja, viss ir apmēram jau uzskaitīts un zināms. Es aicinātu tomēr to nedarīt, jo jūs varat zaudēt savu sertifikātu, jūs varat zaudēt tiesības strādāt savā profesijā, kur jūs esat izvēlējušies un kur mums īstenībā būtu svarīgi, ja kur ārstniecības persona šajās situācijās, kad mums tiešām ir cilvēku resursu trūkums. Tāpēc es tiešām aicinātu visus nopietni izturēties pret to, kas ir noteikts un būsim atbildīgi par to. Papildus es gribētu vēl norādīt, ka mēs esam proaktīvi kopā ar tiesību sargājušajām iestādēm un aicinājuši ziņot par šādiem gadījumiem. Un paldies cilvēkiem, kas to ir darījuši un nav bijuši vienaldzīgi pret šo nelikumību. Un arī tāpēc lūgums arī turpmāk, ja kādam ir informācija, par šādu iespējumu pārkāpumu vērsties valsts policijā, KNAB vai veselības inspekcijā. Paldies! Paldies, Almēs kundze! Varam arī pāriet pie jautājumu atbildes sadaļas. Pēc preses konferences arī tiks izsūtīta preses relīze no valsts policijas puses, kur arī būs krimināla likuma konkrēti uzskaitīti. Lūdzu vārds Kārli Narāņi, Delfi. Kārim, mēs tevi necitam.
Iesim tālāk, un tad dosim vārdu Kristupam Felmanim, Latvijas Radio, lūdzu. Jā, labdien, man ir vairāk jautājumu, vai es varu uzreiz tad, pēc kārtas tos uzdot arī? Jā. Jā, es gribēju sākumā prasīt Valdmanis kundzei precizēt. Jūs minējāt, ka nu, aicinājāt kolēģus nerīkoties pārgalvīgi, jo var zaudēt certifikātu, jūs teicāt, varat zaudēt. Tad es gribēju saprast, vai ir kaut kāda konkrēta skaidrība, ja nu gadījumā ir tātad šis pārkāpums tiek pierādīts, tad ar ko jārēķinās ar šiem cilvēkiem? Vai tas noteikti nozīmē, ka viņi vairs nevar strādāt, vai kāda ir tā sistēma? Es gribētu atbildēt, ka tās ir iespējamā formā, jo tas viss ir atkarīgs no procesa, kāds būs rezultāts, kāds būs lēmums. Bet tie riski, kas var būt pēc tiesas lēmuma. Un ar to ir jārēķinās, ka tāda situācija var būt. Nevis, ka tas ir simtprocentīgi, bet tās ir iespējas, kādas šādai rīcībai var iestāties. Paldies, un man ir jautājums vēl arī Valdmanis kundzei un arī kādam no tiesību sargājušām iestādēm. Ir tās runas par to, ka varētu palielināt arī šīs piemaksas ģimenes ārstiem par tiem, kuri vakcinē vairāk šos te pacientus gan vecuma grupās, gan ar kroniskām slimībām. Kā uz šo plānu skatās gan tiesību sargājušās iestādes, gan arī veselības ministrija, vai tas nerada kaut kādus lielākus riskus, kad negodprātīgi kolēģi varbūt varētu mēģināt krāpties un otrs jautājums, kas izriet, vai nevar sanākt tāda situācija, ka tie, kuri drosmīgāk tā teikt krāpsies, tad tiem arī rādīsies augstāk šeit vakcinācijas rādītājiem, beigās viņi par to krāpšanos vēl var saņemt kaut kādas piemaksas. Vai tur nav riski, es gribētu to saprast? Ja drīkst, es jums atbildēšu par tām piemaksām, šobrīd vēl šis regulējums tiek precizēts un konkrēti pateikt, vai tāds regulējums tieši tādā veidā parādīsies un tiks apstiprināts, ir pāragri. Bet es gribētu ticēt un ņemot vērā to sadarbību, kas ir līdz šim bijusi, ka tāda iespēja tiks samazināta līdz minimumam. Un varbūt valsts policija te var pakomentēt, kā jūs redzat, vai tas, ka teoretiski būtu iespēja palielināt šīs piemaksas, vai tas arī neradītu tad lielāku risku un vairāk darbu jums? Neņemšos prognozēt, es tomēr ceru uz cilvēku godaprātu un gribētu varbūt atbildēt iepriekšējo jautājumu par tām atbildībām, par tiesībām zaudēt kaut kādu aizliegumu noteiktā jomā, tātad šie visi inkriminētie panti tātad arī paredz šo te sankcijā, ja, tad ir iespējama tātad šī te tiesība atņemšanas noteikta nodarbošanās vai tiesības ieņemt noteikta amatu. Ja, tātad līdz no konkrētam laikam, bet, protams, ka tas ir tiesas jautājums un kad ir spēkā stājies tiesas spriedums, ja tā var noslēgt uz tevi. Man pēdējais jautājums vēl gribēju precizēt, runāts tiek par šo te vakcinācijas imitāciju, varbūt ir iespēja precizēt, kā tas izpaudies, tas ir izšauts grīdā vai vienkārši neizņems no flakona, kāda ir bijusi imitācija? Jā, šajos kriminālu procesos tātad ir dažādi šie te veidi, ir, kad garām laiduši šo te vakcīnu, tad ir arī, kad ir imitējuši, nu, vienkārši pieliekot uzlīmējot plāksteri, un ir arī, kad kaut kādu tur vadīt iekšā. Nu, tas pagaidām ir, labi, nu, protams, šādas pirmatnējās ziņas, jā, bet, nu, apmēram, mēs pat vakcīnu, bet vitamīnu kaut kādu un tamlīdzīgi. Bet, protams, ir ļoti daudz arī jāsaka, ir dažādas vēl citas informācijas, ko valsts policijas sadarbībā partneriem, tā skaitā korupcijas novēršanas apkarošanas biroja pārbauda un arī jāsaka, iezīmējās, ka mums vēl darbs šajā sakarībā būs. Nu jā, un vēl bija jautājums, redz čatā, jo drīkst, es atbildēšu, cik jāmaksā, ja tā tad runa iet, nu ja tā var no 200 līdz 400 eiro. Tā tad ir šādi te apmēram tie izcenojumi, ja tā tad figurējuši vismaz mūsu tais lietās. Un jāsaka tā, ka tur, kur ir 200 vairāk šie klienti bijuši, ja tā tad nu, diezgan gana daudz arī negodīgi, noziedzīgi nopelnīts. Paldies. Tad tālākajam jautājumam iespēja ir LTV. Ko zinu, lūdzu?
Sveicināti, paldies. Man daži precizējoši jautājumi Rūka kungam. Vai es pareizi sadzirdēju, ka jūs teicāt, runājot par to otro gadījumu, kur bija šie vairāki simti klientu, ka tur tā nelikumīgi nopelnītā nauda ir apmēram 10 tūkstoši? Tas ir pirmais jautājums. Un otrais, vai tā grupa, personu grupa, viņi darbojās Rīgas reģionā vai arī ārpus kaut kur citā Latvijas pašvaldībā, un ja jā, tad kurā? Atbildēšu, jā. Runājot par to otro gadījumu, tā tur ir izņemta nauda, 10 tūkstoši ir izņemta automašīna, kur mums ir nu, tiešām uzskatāmi pamats domāt, ka ir iegūti par šiem te noziedzīgi iegūtiem līdzekļiem, bet vairāk kā 200 šie te noziedzīgā pakalpojuma saņēmēji, un tur tā cena ir 200 eiro. Figurējas tieši tajā krimināla procesā, tātad matemātika vienkārši 200, bet tas ir tikai tas, kas uz šobrīd ir apzināts, turpinās darbs, turpinās arī šo te pakalpojumu saņēmēja skaita apzināšana un domāju, ka vēl būs. Tāpēc aicinu cilvēkus negaidīt, kamēr policija pieklauvēs pie durvīm, bet nāk pašiem pieteikties, sadarboties, un tad mēs varam runāt par to, ko arī minēja. Straumes kungs par to, ka var atbrīvot no krimināla atbildības. Protams, katrs gadījums tiks vērtēts individuāli un tā tālāk. Paldies. Jā, bet par to reģionu, kurā personu grupa darbojās, kur tas bija? Rīga šobrīd mēs runājam šo kriminālu procesu ietvaros par Rīgu. Paldies. Un tikai Rīgu, bet ir arī par citiem reģioniem mums ir par ko strādāt un ir par ko strādāt. Tāpēc aicinu izbeigt šo nepārāk. Paldies, Ruka kungam. Ejam tālāk un jautājums lūdzu Danai Francijai RTV. Labdien, manis Traumas kungam jautājums. Jūs sacījāt, ka situācija ir ārkārtīgi nopietna, mērogs, kas kļūst nekontrolējams. Kas tieši par to liecina bez šīm trim lietām? Jeb, cik ir tādu lietu, kur ir aizdomas, bet vēl nav būti pierādījumi? Kas liecina, ka tas ir nekontrolējams? Paldies. Jā, no pirmkārt jau jāsaka, tas, ko Rukkungs minēja, ka vienā tikai vienā lietā līdz šim jau faktiski ir konstatēta vairāk kā 200 personas, kas to ir saņēmuši un nav zināms, vai tas patiesībā skaitlis nemainīsies uz augšu. Otrs ir tas, cik daudz un faktiski katru vai pārdienas mēs saņemam signālus no sabiedrības par to, kur un kurš tātad ar šādām nelikumīgām darbībām tad vai nu nodarbojās, vai kurš ir saņēmis šādu tātad, vakcinācijas certifikātu, bet patiesībā nav vakcinēts. Mēs šo informāciju apstrādājam, bet tas nu, ja mēs vienkārši izvelkam statistiku, cik saņemam mēs, cik ir policijas rīcībā, un padomājam, kas patiesībā ir joprojām latens, un mums nav tātad izdevies konstatēt, nu, tas drusku baida tomēr. Un tāpēc mēs arī esam faktiski šajā preses konferencē, lai var aicināt pārtraukt šo neprātu. Un lielākā daļa no tiem cilvēkiem, nu, es domāju, ka gandrīz visi, kuri ir tātad iesaistījušies un saņēmuši tādu nelikumībā veidā šo certifikātu, noteikti ir normāli sabiedrības locekļi, kuri nezinu, kāpēc ir faktiski nostājušies uz noziedzības takas, nu izbeidziet to lūdzu, pārtrauciet. Paldies, tālāk vārds Gatim Kristovskim, Leta. Jā, man būs jautājums Rukungam par to kriminālu procesu pirmo, kuru iestādi pārstāv kukuļdevējs amatpersona, un man arī jautājums par trešo kriminālu procesu, vai tajā arī aizturētu medicīnas nozares darbinieki? Jā, tātad par trešo kriminālu procesu tur ir viena medicīnas nozares darbinieca, tātad medmāsa. Par pirmo jautājumu negribu es un nekomentēšu, pie kuras institūcijas tieši pieder šīta valsts amatpersona. Tam šobrīd nav nozīmes. Var pateikt, ka tā nav valsts policija, lai nebūtu tā pārliecība, ka aizstāvam policistus. Ja? Bet katrā ziņā atbildība būs jebkurā gadījumā un arī esmu pārliecināts, ka starp tiem 200 un vairāk arī ir no dažādām nozarēm, dažādi cilvēki, un ir tā informācija, bet es negribētu sāsināt sabiedrībā šo te nu, kaut kādu jau tā savstarpējo komunikāciju un tam līdzīgi
velkot piedarību pie tāda vai cita, citas institūcijas vai nozares. Tam šobrīd nav tik būtiska nozīme. Nozīme ir tas, ka sabiedrību veidojam mēs visi no jebkuras nozares, tā skaitā no žurnālistiem un tam līdzīgi, no armijas, policijas, pedagogiem, no veselības nozares un tā tālāk un tā joprojām. Visiem ir jāsaprot, ka ir jātic oficiālajai informācijai un jāpaļaujas uz oficiālo iestāžu un amatpersonu sniegtās informācijas. Un šobrīd, kur ir bīstamība liela, ka šie, kas ir kā skaitīsies vakcinēti skaitās, viņi arī var saslimt un var saslimt smagi, un kāds var pateikt, bet viņš tad bija vakcinēts, un, bet smagi ir saslims vai vēl nedoties smagākas sekas iestājās. Atkal veidosies šis te apburtais loks, vakcīna nepalīdz. Tas ir ļoti bīstami cilvēki, atopieties un cilvēki nestājieties uz noziedzības takas, ja jūs esat ikdienā normāli pilsoņi, kā arī Straumes kungs to iezīmē. Nāciet, piesakieties un tiksim ar šo te, kā saka, ar šiem gadījumiem galā un domājam par visu mūsu sabiedrības veselību kopēju. Paldies. Paldies. Un tālāk pārts Lūga Āboliņa, TV3 lūdzu. Labdien, es atzīšu, paši sākumu nedzirdēju, bet varu to jūs teicāt, varu to, lai mēs pateikt, ja neesam to teikuši. Kā notika šī piedāvāšana? Tas bija tā cilvēks atnāca, viņam piedāvāja, vai cilvēks atnāca, paprasīja un viņam iedeva? Kā tas īsti notika? Tika meklēta, tātad sabiedrībā ir dažādi šie te viedokļi par vakcināciju, palīdz, nepalīdz, vai kaut kādā veidā negatīvi ietekmē, ir noteikti arī, teiksim, personu loks, pazīstamais personu loks, kas šo informāciju attiecīgi, kas šie noziedzīgo pakalpojumu sniedz nodeva tālāk, kad ir iespēja, nu, izplatās. Un cilvēki bija gatavi maksāt, nāca pat ar ģimenēm maksājot vienlaikus tur 600 eiro, 800 eiro, lai tikai dabūtu šo sertifikātu Nu, jāprasa ir, kas ar šiem cilvēkiem notiek un par ko viņi domāja. Un uzrunājot noteiktā lokā mums sabiedrībā tātad un arī informācijas telpā ir visdaudz un visdažādākie viedokļi, nu cilvēki pavilkās un gāja saņemt šo pakalpojumu. Attiecīgi šie te startnieki starp medmāsām un šo klientu attiecīgi nodarbojās lomu sadalīt. Viņi nodarbojās ar klientu meklēšanu. Un viņi viņus meklēja un atrada. Ok, mums vēl ir laiks pēdējiem. Tas jautājumi, kad lūdzu Dami Franca RTV. Jā, man bija jautājums Straumes kungam. Sakiet, vai jūs varat apstiprināt, ka viena no šīm amatpersonām ir Saeimas deputāts vai deputāte? Un Rūka kungam, vai visas personas ir apzinātas, kuras ir nelikumīgi saņēmušas šo vakcīnu, nevakcīnu? Nē, neko tādu es apstiprināt nevaru. Noteikti par to pirmo gadījumu nav runa par Saeimas deputātu. Par otro jautājumu runājot, varat palūkt, kāds bija atkārtot? Vai ir apzināts tās personas, kuras nelikumīgi saņēma? Sapratu, jā. Šīs te personas visas šobrīd nav apzināts, es par to pārliecinās, turpinās izmeklēšana, turpinās darbs, bet vēlreiz aicinu cilvēkus pašiem pieteikties, jo negaidiet, ka policija pieklauvēs pie jūsu durvīm. Tad, kad pieklauvēs pie jūsu durvīm, tad jau būs, kā saka, netiks tulkots tas, ka cilvēks ir pats labprātīgi pieteicies, nožēlojis, sapratis un sadarbojas. Tas ir pavisam kaut kas cits, tāpēc esiem. Būsim visi kopā prātīgi un izbeigsim šo metodu. Paldies. Paldies, Ilja Kaziņas LTV lūdzu vārds. Vai tiks anulēta sertifikāta tiem cilvēkiem, kas iegādājušies šos noziedzīgos pakalpojumus? Uz to varbūt mēģināšu es atbildēt. Ir jāsaprot, ka pēc šīs informācijas saņemšanas šis vakcinācijas veikšanas fakts ir anulēts un līdz ar to sertifikāts. Tas tiek anulēts jau uzreiz? Kā tiek paziņots Nacionālajiem dienestam par šo pārkāpumu faktu, vakcinācijas sertifikāts tiek anulēts. Respektīvi tas varētu notikt jau ļoti drīz, tikko valsts policija nodos informāciju. Jā. Skaidrs.
Paldies, un mums ir laiks pēdējiem jautājumam. Gatis Kristovskis, Leta, lūdzu. Jā, es Rukungam gribēju vēl precizēt, vai par vakcīnu izšķērdēšanu, nu, tātad valsts resursu bezjēdzīgu izlietošanu abām mediķiem arī draudu kriminālu atbildību. Jā, par šo tiek domāts vēl par citu kriminālu likumu pantu piemērošanu. Tur notiek aktīva sadarbība ar prokuratūru arī vērtējot šīs te inkriminēšanas iespējas un par noziedzīgu nodarījumu sastāviem, tātad gan par subjektīvo, gan par objektīvo pusi, gan arī par objektu un subjektu. Tātad viss šis tiek vēl joprojām vērtēts, jo kā jau es minēju, šis jau ir savu veidu fenomens, ar ko mēs sastopamies šobrīd pirmoreiz, nu, bet nekas praksa veidojās un cilvēkiem ir jānāk un jāpiesakā. Ja ir kāda vēl jautājuma, es aicināšu viņus atsevišķi arī uzdot. Un paldies preses konferences dalībniekiem, klausītājiem, skatītājiem. Un ar šo arī mēs preses konferenci beidzam. Paldies!